Es esmu sveicināts, darbie draugi. Mēs runājam par kaut ko ļoti svarīgu, tāpēc, ka mēs runājam par Dievu vārdu. Dievu vārds ir nostiprināts debesīs. Šeit virs zemes daudz kas mainās, bet Dievu vārds nemainīsies. Šie standarti paliek priekš visiem gadsimtiem un priekš visiem cilvēkiem. Tāpēc Bībelē teiks labi, ka jūs ejiet pie šī vārda. Tas ir tas, kas spīd tumsā. Un ja tu iesi, tad tā būs kā bāka priekš tevis, lai tu šajā dzīves jūrā nesasistos pret kaut kādām klintīm, kuras šodien ir izlikt šajā pasaulē. Sātans nevelti ir izveidojis tik daudz dažādas reliģijas. Tas ir sātana darbs, tāpēc daudz jautā, kāpēc, ja viens ir Dievs, kāpēc tik daudz visādas konfesijas un visa kā. Tas ir tāpēc, ka sātans grib, lai cilvēki nomaldās, jo Dievs ir ielicis to pamatu cilvēkam meklēt augstāko, meklēt patiesību. Un ienaidnieks saprot, ka ja cilvēkam ir tāda vilkne, to vilkni tikai vajag novirzīt uz nepareizo. Tāpēc ir viens tikai ceļš, ir viena patiesība un ir viena dzīvība, un tas ir Jēzus, un ir Dievvārds, tikai Dievvārds, nekas cits. Un Bībelē teikts, ja mēs to pieņemam, kā tas ir, un ja mēs to saglabājam, ja, tad mums ir glābšana. Bet ja mēs nepaliekam Kristus mācībā, mēs nepaliekam Kristu, mēs nepaliekam Dievā, mēs nepaliekam glābšanā. Tāpēc mana attieksme pret Dievu ir mana attieksme pret Dievu vārdu. Tāpēc, ja es saku, es Dievu mīlu, bet Dieva vārds priekš manis nav aktuāls, tas nozīmē, priekš manis Dievs nav aktuāls. Tāpēc, cik stipri tu Dievu mīli, tik bieži tu arī ej pie Dieva vārdu un tik daudz tu arī pārdomā par šo vārdu. Un arī, ja tu mīli Dievu, tad tev priecē tas, ka Dievs tev kaut ko saka. Un kad mēs lasam Dievu vārdu, tad Dievs arī uz mums runā. Tad cerēs ir tāds brīdis, kad es kādam uzvanu, cilvēks ir tik priecīgs, ka es piezinīju un kad es ar viņu parunāju. Tāpēc mums jābūt tāpat, kad es lasu Dievu vārdu, kad Dievs uz mani runā. Šajā brīdī pats Dievs saka man kaut ko ne tikai par to, kas ir bijis pagātnē, arī to Dievs var pateikt caur savu vārdu, ka ir kaut kādi grēki, ir kaut kādas nepareizas lietas bijušas, kas izgājuši no manas mutes, kuras es varbūt iespējams arī darījis. Un viņš arī var runāt par nākotni. Tāpēc Jēzus arī teica, ka svētais gars būs tas, kurš atgādinās visu, ko Jēzus ir teicis, un vēl nākamās lietas pasludinās. Tātad caur Dievu vārdu es varu saņemt atklāsmes par to, kas mani sagaida. Tāpēc Dievu vārds ir ļoti universāls un ļoti veselīgs un ļoti spēcinošs un ļoti palīdzošs kā padomu devējs, lai es nākotnē neiekristu kaut kādā bedrē, lai sātans mani nenoķertu kaut kādā lamatā. Un redzi, šodienas 119. psalmā tas ir garākais psalms Bībelē, un tas ir psalms, kurš runā par Dievu vārdu, kurš ļoti uzteic Dievu vārdu. Un te teiks no 14. panta tā: es priecājos par tavu liecību rādīto ceļu, kā par dārgu mantu. Es pārdomāju tavus pavēles un vēroju tavus ceļus. Par taviem likumiem man ir prieks, es neaizmirsīšu tavu vārdu. Tad redzi, ka ir teiks par to, ka šis cilvēks, iespējams, tas bija Dāvids. Daži sakot, tas bija Ezra, kurš to bija sarakstījis. Ezra bija rakstu mācītājs. Vienalga. Viņam bija prieks par vārdu kā par dārgu mantu. Tas bija kaut kas tāds dārgs priekš tā, lai mana dzīve būtu sekmīga, lai es varētu staigāt Dieva ceļus. Tāpēc viņš arī saka, ka es priecājos par taviem likumiem. Tātad tas nav likums, kurš mani ierobežo, bet tas likums, kurš padara mani sekmīgu. Tas mani iepriecina, tāpēc, ka es zinu, ka Dieva vārds nostrādās. Noteikti nostrādās, ja es pilnībā paļaušos uz viņu. Un tāpēc, ko dara sātans, kad tiek sēts Dieva vārds, viņš cenšas viņu nozakt. Kā rakstīs, ka putni atlido, un ja tas ir ceļmalā, ja tas ir kaut kur malā tavā dzīvē, tad putni paņem un aiznes projām no tavas dzīves. Tāpēc, ko grib sātans izdarīt jau no paša rīta? Nozakt vārdu, lai tu nelasītu, lai tu nelūktu, lai pateiktu tev, ka nav svarīgi, kā man nesen saņēma ziņu. Cilvēks saka, tā kā tu teici, es pusotru mēnesi lūdzu un lasīju, bet es neredzu nekādu jēgu. Man gribas ar tādam cilvēku pateikt, es pusotru mēnesi ēdu,
Un es neredzēju, ka man ir kaut kāds pieaugums, ka es palicis esmu varbūt vēl stiprāks vai vairāk palicis ir svars manā miesā. Tad nav jēga ēst tālāk. Nē, mēs turpinām tik un tā ēst, tāpēc, ka no tā ir atkarīga mana dzīvība. Tāpēc es ticu, ka Dievvārds ir dzīvs un spēcīgs un ir asāks par katru apusēja griezīga zobena. Vienmēr Dievvārds ir dzīvs un spēcīgs. Tu nemaz nezini, kā viņš iedarbojas tavu dzīvi, tāpēc es tev ļoti iesaku, lai tavā dzīvē būtu vārds kā centrs, lai tu iemīlēsi Dievu vārdā. Ja tev nav tās slāpes, tad tu vari teikt Dievam, man nav slāpes. Un interesanti ar Dievu vārdu ir tā, jo vairāk mēs lasam Dievu vārdu, jo vairāk mums gribās viņu lasīt. Jo mazāk mēs viņu lasām, jo mazāk gribās lasīt viņu. Tāpēc ir ļoti pat svētīgi, ja varam paņemt gavēnu kādu dienu un teikt, Dievs, es gribu saņemt no tevis atklāsmes. Es gribu, lai tu uz manu dzīvi runā. Un ir cilvēki, kuri uz ceļiem pat lasa Bībeli. Es atceros, agrāk bija tāda mācītāja, kuri sēdējuši cietumā. Viņš ar tādu sirds trīsu iet pie šī Dieva vārda. Un viņš lasa, tāpēc, ka Dievs uz viņu tagad runās. Tāpēc, lai ir mums šī te tāda dziļa dievbība, tāda Dieva godināšana, un šī Dieva godināšana ir tas, ka man ir Dieva vārds šodien, kurš daudziem nebija cauri daudziem gadsimtiem, bet šodien mums ir pat divām, pat trijām bībelēm mājās. Un lai Dievs dod, lai mēs to lasam, jo, zini, bija brāļi, kuri šo vārdu lasīja, un bijuši ģimenes pat šeit pat Zīlānos, kur nāca padomu laikā čeka tie tā kā policisti, ja, un meklēja Bībeli, un ja būtu atraduši Bībeli, noteikti būtu iesēdinājuši viņu cietumā, bet šis brālis ticīgais, viņš Bībeli noslēpa, ietinot maisā pelnos, ieliekot plītī, un tādā veidā viņa Bībeli neatrada. Pasties, kāda bija agrāk cieņa, un pasties, kā cilvēkiem bija dārga šī Bībele. Es ļoti lūdzu Dievs mans palīdzi, lai Dieva vārds nestāv mūsu uz plauktu, lai nav putekļos, lai mūsu dzīve ir piepildīta ar Tavu vārdu, un tad viņi ir piepildīti ar prieku. Ļoti lūdzu Dievu sveitīt šo cilvēku, lai viņa dzīvē ir Tava gaisma, ir Tavs spēks, un palīdz Dievs mīļais, lai mēs ir tīpaši šajā pēdējā laikā, lai mēs mīlam šo patiesības vārdu, lai neviens mūsu neaizved maldos, lai mēs neticam Tavu praviešanu, kā mēs ticam Tavam vārdam, Dievs. Tev ļoti lūdzu, lai mēs sekojam šim vārdam, un es pateicos, ka tādā veidā mēs nenomaldīsimies. Es sveitīšu šo cilvēku, Dievs, lai par viņu nāk Tavs atklāsmes gars, Tavs prieks, no tā, ka viņš saņem atklāsmes no Bībeles, kad šis vārds viņa dzīvē nostrādā, sveitī viņu, runā uz viņu un pagodinies viņa dzīvē. Es pateicos Tev par visu Jēzus vārdā. Āmen. Gribu pateikties katram par to, ka jūs atbalstat mūsu darbu, finansēm, lūkšanām, lai Dievs jūs sveitī un palīdz, un lai jūs esat piepildīti, svaidīti, un lai jūsu dzīvē ir daudz tādi panākumi priekš Dieva slavas. Esiet sveitīti, visu labu! Esiet sveicināti, dārgie draugi! Mēs esam piebūvē, kuru ar jūsu palīdzību mēs varējām uzbūvēt, un mēs esam pateicīgi Dievam, ka ir mums šī te foie. Tad kaut kad nākotnē šeit nāks ļoti daudz cilvēku par šiem durvīm, ne tikai ticīgi, bet arī neticīgi, to mēs sagaidām. Un šeit būs arī ģērtuvīte, šeit būs dīvānīši, es jau visu to redzu, kā šeit būs viss skaists. Protams, tas viss tagad pagaidām ir procesā. Bet tas kungs mums palīdz, tāpēc liels paldies par to, ka jūs esat ar mums kopā, ka jūs mums palīdzat, un mēs varam turpināt šos darbus, un mēs varam redzēt, kā tas jau palīdz, jau Dievs piepilda draudzi cilvēkiem, un tāpēc, lai Dievs jūs bagātīgi svētīs, lūdzu arī turpināt par mums lūgt, un mūs arī atbalstat finansiāli, lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Visu labu!